Re, viss ēters ir te! Mūsdienu realitāte, diemžēl, ir arī tas, ka hokeja čempionāts notiek bez skatītāja klātbūtnes. Šobrīd, protams, pats galvenais ir nepieļaut COVID-19 plašāku izplatību. Bet ko par to visu domā Hokeja federācijas prezidents Fāzels? To tad daļā dzirdēsim. It's so important for the game, for the players especially, you know. And skatītāju klātbūtne ir ļoti svarīga īpaši spēlētājiem. Un jums Latvijā ir viens no labākajiem fanu pulkiem pasaulē. Kopš esmu starptautiskās hokeja federācijas prezidents, jūsu fani visos čempionātos ir izcēlušies, un tagad atstāt viņus ārpus šī notikuma, tas ir ļoti bēdīgi. Tāpēc es tiešām ceru, ka valdība tomēr atradīs veidu, kā ielaist hallēs arī skatītājus. Mums tam ir izstrādāts koncepts, kas paredz stingru epidemioloģisko drošības normu ievērošanu un kontroli. Un es ļoti, ļoti ceru, ka fani tomēr varēs būt daļa no šī unikālā notikuma un klātienē nolūkoties uz to, kā spēlē daži no pasaules labākajiem hokejistiem.